Pēc pieminekļa nogāšanas uzvaras parkā labiekārtoti 9 hektāri plašās parka teritorijas. Vēl 5 hektārus plānots padarīt pieejamākus sabiedrībai, uzsvaru liekot uz aktīvām brīvā laika pavadīšanas iespējām, kuru Pārdaugavā pašlaik trūkst. Labiekārtojums paredzēts šai parka daļai, kura pašlaik netiek plaši izmantota. Tā platība ir 5 hektāri un vienā malā atrodas Rīgas meža noliktavas. Noteikti būs celiņi, apgaismojums, labierīcības, ūdenskrāni, kā arī šķēršļi jeb drošības bolardi, lai parkā nevar iebraukt, piemēram, kravas auto. Taču pārējo plānots ļaut izvēlēties rīdziniekiem pašiem. Piemēram, spēka trenažierus vai pludmales volejbola laukumu vai vēl ko citu. Balsošanas anketu var atrast Rīgas domas mājaslapā. Lai balsi ņemtu vērā, jānobalso līdz 19. janvārim. Pat rītdien drīkst nobalsot vienu reizi. Vēl var ieteikt kādu aktivitāti, varbūt, ka ir kaut kas tāds, ko mēs neesam iedomājušies, kas šajos te 5 hektāros vēl varētu būt. Tā, kad darba grupa saņems šos rezultātus, es domāju, ka divi mēneši maksimums būs darbs, kad mēs kopā ar ainavu arhitektiem strādāsim pie tā, kā šīs aktivitātes uzlikt uz kartas. Ko varēs, ko nevarēs iekļaut parka teritorijā, lielā mērā noteiks arī pašreizējais celiņu un koku izvietojums. Pirmajā kārtā sanāca ļoti veiksmīgi izraukot visu dīķi, tā teikt, nocirst tikai 13 kokus. Visu parka teritorijā iestādījām virs 200 kokiem jauniem, tā kā ļoti cerams pēc iespējas mazāk arī šo esošo koku izciršanu veikt. Labiekārtošanu iecerēts sākt maijā. Pašvaldība pagaidām neizpauž plānotās izmaksas, lai neietekmētu būvnieku piedāvājumu. Vien norāda, ka labiekārtošanas otrajai kārtai būtu jābūt lētākai nekā pirmajai, kas izmaksāja 8,5 miljonus eiro. Zandozo Balo Divorža Pickis un Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.